Pizza. Maigons Galets ir pats pazīstamākais līmes kuriešu ķeros, un mēs tagad dosimies pie viņa apciemot viņu šajā grūtajā brīdī. Ka viņš cietumā moši? Nē, ka viņš vairāk gadus ie... Mēs pašlaik dodamies pie viņa šajā grūtajā brīdī un apciemosim viņu un arī aiznesīsim dažas dāvanas. Parasti šāds sarunas notiek aiz restēm, bet mums būs īpašas privilēģijas un mēs runāsim uz krēsliņiem, gluži kā garāžā dzerot. Pašlaik Maigons Galets ģērbjās pāri, jo gribas izskatīt tad daudz krutāks kā ir patiesībā. Un man liekas, reku jau viņš nāk. Sveik, Galeta kungs! Tam mēs jums sarūpējām dāmas, kā solījāt tavu mīrāko grāmatu Kornelijas Funksesēs, Poku mednieku lēc augstumā. Dāvani kā bībele! Un arī šo, kas strādā. Paldies! Tagad šajā cietumā būs divi zīmodziņi. Un es varēšu izvēlēties, kam spiest un kam nē. Tātad mēs ar tev bišķi painteres, kā vispār sākās viss šitā štēle, ko tu dari un pastāsti visu par šito te, kas notiek. No skolas vecumā, nu, es pirmo reizi, nu, tur ar līmi sāku ņemties. Vienreiz, nu, līmēja makarons, taisīja glezniņu, nu, un iebrauc. Nu, kā jau es teicu, nu, un tad tur sākās tā štēle, sāku vārīt līmi, un tad pirmo reizi man tur noķēra mentu, nu, es bišķi tur ātru un pārēju. Nu, pārstījās man tur somā no līmi, nu, par sodu liku pie auto onkuļa ravēt kāpostas. Nu, es izgāju ārā, biju gadu, tam un kaut kā tur vecēm pazinīt, teica, nu, davai sagaidam jauno gadu tukumā, nu, un atved man tur īsta mantu, nu, un šoreiz noslēgtu to līmi kerzās savās. Nu, nē, ai, nē, kerzas man nebija toreiz, nevarēju atļoties, man bija kalašas, atceros pareiz. Nu, tad tur noslēpu, tad man atkal uzķēra, bet šoreiz bija gan gudrāks, jo. Nu, un tā man pēc tam no gardens izraidīja. Nu, tad vēlreiz es tur sāku vesties, un tā man šitajā te cietumā iespadnē, kurš tagad sēž, tā viss sākās. Cik ilgi tu esi bijis brīvībā? Maksimums 5 dienas. Jā, un tev patīk cietumā sēdē, kā te ir? Nē, normāli, es tas vienīgais, nē, es vienīgais, mēs vēl tā trīs čaļi, nu, man tur tad, nu, savs dārziņš, dobīts jārabē, nu, pats saprot. Un tā piepelnies? Nē. Kā tad? Nē. Jā. Ajā, nu, man tagad atbilst tos džemperīši arī pa to, ka es līmu vadā, ne? Tur parādīšu, tuit, pad, nepārslēdzēt kanālus. O, revēl, svaig līmes pleķīši, redzat? Redzat, šito uzraks nevar iztūkot, jo tā es nezinu, kas man bija uznācis prosti, paņēma lipirā, nezinu, kāpēc izniekoja līme, nu es idiocās vienkārši. Redzat, vēl tik kaut ko, ej, nu nevar neko, nē, labi, es te vēl ko apkaļ tad.